Valsts policijā šobrīd trūkst vairāk nekā 1700 policistu. Viskritiskākā situācija ir Rīgas reģionā, kur trūkums ir 41%, un dažos iecirkņos brīvu amata vietu ir pat pāri pusē. Turklāt nav izslēgts, ka situācija vēl pasliktināsies, jo jau gadiem dienestu pameta vairāk nekā atnāk. Kopš 2020. Gada aizgāja 1600, vietā atnāca ap 900 policistu. Līdz šim, teiksim, tā ar lielajiem uzdevumiem tiekam galā. Protams, ir atsevišķi stāsti, ja, kur mums nav sekmējies tik labi, kā gribētos, bet nu, tā kopaina ir tāda, ka uzdevumi ir izpildīti. Un, es teikšu tā, ka arī mēs darīsim visu līdz pēdējiem, lai izpildītu arī turpmāk šos uzdevumus. Bet vienlaikus ir jālauž šī te situācija, kas veidojas un turpinās. Tā tad ir jāpanāk to, kad ir jāapstājās pie kadru bilanses ar tādu tūlu pie nulis plus mīnus un pat pieaudzējot klāt tad šo cilvēku skaitu, lai panāktu stabilitāti. Atalgojums ir lielākā problēma, liecina aizējošo policistu aptaujas. Šajā gadā gan to pacēla. Vidēja alga no 1142 eiro pieauga līdz 1256 eiro pirms nodokļu nomaksas, bet kopā ar kompensācijām un piemaksām, piemēram par virsstundām, tātad strādājot vairāk, atlīdzība vidēja ir nedaudz virs 1700 eiro. Turklāt tāpat ir kritusies, jo nav vairs Covida laika piemaksu. Iekšlietu darbinieku arodbiedrībā turklāt norāda, ka jaunajiem policistiem algas ir krietni zemākas. Ja mēs salīdzinām ienākumus starp Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un Valsts policijas koledžas, kad ir uz puses starpība. Un faktiski, bet viņi tādā gan savā vecuma ziņā, gan fiziskā sagatavotība, veselības sagatavotība, viņi ir vienādi. Un cilvēki tas, kurš beidz vidusskolu, viņš grib iet strādāt, nu, varbūt viņam arī piesaistīs dienas, bet viņš parēkina, ka tur viņam ir 600 eiro aptuveni plus mīnus, tur viņam ir 900, nu tā izvēle vienkārši acīm redzama. Un to uzsver arī policijas vadībā, finansiālo plaisu starp pārējo un iekšējo drošību saucot par negodīgu un neloģisku. Jo drošība mums jāskatās kopumā, ja mēs varam no ārpuses to čaulu uztaisīt skaistu un finansētu, bet ja iekšpusē mums viss tas saturs ir vājš, kas ir iekšzemē, ja, kas ir organizētā noziedzība, kas ir kārtība, drošība, kas ir ikdienas, tās cilvēku lietas, ar ko saskaramies, ar pārkāpumiem, ar dažādām noziedzīgām izpausmēm, nu, ja nu, tur nebūs šo te policistu, lai kā mums kādreiz kaut ko pārmest, bet tad sāksies nu, liels problēmas. Nākamā gada budžetā, iedalot 23,9 miljonus, visiem iekšlietu dienestiem, ieskaitot arī ugunsdzēsējus un robežsardzi, ir paredzēts algu pieaugums. Policijas darbiniekiem tas nozīmēs vidēji par 10% vairāk, taču nozares arodbiedrībā norāda, tas nav tik jūtami, lai būtiski uzlabotu situāciju. Aizsardzības dienestos var nopelnīt vismaz par 25% vairāk, un ar politiķiem bijušas diskusijas, ka iekšējai drošībai tiem pēc iespējas ātrāk jāpieliedzinās. Sākotnēji sarunas pat likušās cerīgas, taču budžeta faktiskajos skaitļos cerības izgaisa. Nu, politiķiem ir pierasts solīt, un tas arī visticamāk arī viss, ko viņi var izdarīt. Vismaz tajā līmenī, kad mēs karotbieri esam piedāvājuši kaut kāds risinājums, nu kaut kā atkāpties vai rakst kaut kāds kompromisus ar risinājumus. Nu kā piemēram, mēs piedāvājām, nu nevar palielināt par 500 eiro, tad palielinām par 300 eiro. Un tas būtu 39 miljoni uz visām iekšlietu ministriju. Vienmēr noteikti var atrast kaut ko un mēģināt, bet izskatās jau, kad parādīt viņi paši negrib un negrib dzirdēt, kur to var atrast naudu, ja grib par kaut ko grib, jā. Mēs nu, tur arī paliekam. Lai arī priekšlikumi palielināt valdības ierēķināto summu, bija arī aizvadīto nedēļu budžeta diskusijās Saeimā, arī parlamentā, finansējumu algām nepalielināja. Svarīgākajiem nozerēm, ieskaitot iekšlietas, jau tā esot tikuši prāvi līdzekļi. Mēs jau redzam, ka prioritātes, kas tika atbalstīta, drošība, veselība, izglītība, tur aizgāja budžeta lauvas tiesa naudas. Un mēs arī esam saņēmuši no Eiropas komisijas aizrādījumu par to, ka mūsu šis te budžeta deficīts ir uz augšējās robežas. Līdz ar to papildus līdzekļu atrast būtu samērā sarežģīti. Iepriekšējais iekšlietu ministrs Māris Kučinskis, kura laikā valdība sāka darbu pie budžeta, no jaunos Saeimas opozīcijas naudas sadali kritizējo, viņu prāt iespējas bijušas lielākas. Bijusi konceptuāla virzība uz to, lai iekšlietu nozeres algas un sociālie labumi pietuvinātos atlīdzībai armijā. Tas mums šķiet ir šī budžeta bēdīgākais stāsts, jo
budžets nāk ar pieteikumu, tai skaitā valsts drošība, bet iekšējā drošība ir tikai virsrakstu līmenī. Tas pieaugums un kopējais budžets, viņš neaptvēra tikai augu, tur bija arī salīdzinoši vienādas uzturdevas, salīdzinoši vienādas iespējas īrēt dzīvokus. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis to sola panākt arī iekšlietu dienestiem, bet norāda, ka vajadzīgo finansējumu, lai to izdarītu jau nākamgad, tomēr nevarēja atrast. Skaidrs, ka aprēķins ir liels, vairāk kā 200 miljoni. Un jāapzinās, ka šā gada budžetā uz nākamo gadu tas nebija iespējams, jo faktiski iespējams bija tad, ja mēs būtu visu atņēmuši veselības nozarei. Līdzīgu pienesumu savai nozarei ministrs tiecas ieraudzīt no 2025. gada, un lai tas nepaliktu vien ministra solījumu līmenī, plāno panākt to iegrāmatošanu normatīvajos aktos. Pieaugums būtu lielāks nekā tagad, bet kāds vēl esot pāragri spriest. Būtu jābūt arī attiecīgi šim līdzīgam grafikam, kas ir valdība atbalstīts attiecībā uz iekšlietu nozari. Pašlaik es arī saprotu, ka pēc finanšu ministrs varbūt nesauc precīzi skaitļus. Nu, skaidrs, ka mēs atrodamies tādā dināmā izaicinājumā un jāstāst, kā tiešām sāk pildīties nākamā gada budžets, bet tā to, ka ar premjeru runājot un finanšu ministru runājot, es esmu arī sadzirdējis, ka jā, ka iekšlietu sistēma nekur nepazudīs un jārisina ir, lai šis pieaugums būtu strāvāks.